Re, viss ēters ir te! Un līdzēļ Eiropas Savienības līderi lēmumu ieviest daļai Krievijas naftas embargo īstermiņā gaidāms degvielas cenu kāpums. Dalībvalstu vadītāji vienošanās paredz atteikties no vairāk nekā 2/3 Krievijas naftas importa un Latvijas degvielas tirgotāju asociācijas valdes priekšsēdētājs Ojārs Karčevskis atzīst, ka ar laiku cenas gan varētu stabilizēties. Tik tālu prognozēt kā mēnešos šeit nav iespējams. Parasti visas iepriekšējās sankciju pakets nozīmē to, ka tajā brīdī, kad sankcijas tiek pieņemtas, ir precīzāk paziņot tas, jo vēl jau nav arī pieņemts, vēl juridiskā visa daļa, pieņemts, tad cenu kāpums ir lielāks. Pēc tam cenas stabilizējās un mazinās. Tā ir vienmēr pie visiem paziņojumiem. Tā kā drīzāk, ja nekas cits nenotiek, tad drīzāk biržas cenas, 95. benzīnam dīzeļa degvielā kritīsies, nevis kāps. Pēdējā laikā ir vērojams pakāpenisks degvielas cenu kāpums. Piemēram, šodien 95. markas benzīnas Latvijas degvielas uzpildu stacijās maksā vidēji 1,97 € centus par litru, bet dīzeļa degviela 1,86 € par litru. Dažreiz gan arī redzamas cenas, kas pārsniedz 2 € par litru atzīmi.